Cik profesionāli un cik kvalitatīvi izskatās tas valdības veidošanas process, nu, ko no malas bez šaubām varam zināt mēs, redzēt, nu, jūs varbūt plašāk redzat, tāpēc ir aicinām uz sarunu. Nu, es tā negribētu runāt par to valdības veidošanas profesionāli. Tātad mēs varētu parunāt par to procesu no tāda politiskās tās prakses viedokļa, jo tā praksa parāda to, ka šī valdība ļoti precīzi, bet un ļoti izteikti, kas ir neraksturīgi, parasti iziet visām tām stadijām cauri, jo dažkārt valdības iziet stadijām cauri, un tā viegli, ka sabiedrība neredz. Un dažkārt ir, kad ir ļoti izteikti, katra šī bedra izbraukta. Tie kompromisu meklēšanas kalniņi. Jā, tie amerikaņu kalniņi. Tad mēs redzējām šo smago procesu līdz kariņa atkāpšanās. Tad bija tāds atvieglojums, visu uzāpoja. Tad tika notika visas konsultācijas, kamēr nosauca jauno premjeru kandidātu, kas neizties grūti, bet vienalga bija. Tad beidzot nosauca premjeru kandidātu, tad visi uzāpoja. Tad bija tāda viegla eiforija visiem partneriem. Un tas, ko mēs tagad redzam to nākošo bedri, kad sākās tas reālās vienošanās process. Tad, kad ir jānoslēdz darījums savā starpā politiskām partijām, tā eiforija sāk pāriet ar katru soli, kas tiek spērts uz priekšu, jo viens, kad tu esi šajā eiforijā, jaunās kopdzīves eiforijā, nu viss būs labi, mēs taču pa visu varam vienoties, un tad tev ir uz galda jautājumi un cilvēki un kandidāti, par kuriem ir jāvienojās atmosfērā, kad ārā, teiksim, tā sabiedriskās domas krokodili gatavi šos cilvēkus drusku paanalizēt arī, nu, kas ir tas viņas. Vienmēr, tas vienmēr ir bijis diezgan būtiski jautājums, kā asumus nogludināt, tikai tas, ka es saprotu no jums, šobrīd mēs to vairāk redzam, šīs fāzes un tos kalniņus. Tad jau it kā labi. Nē, mēs atvērtāks process. Tā interesantākā lieta, kāpēc notiek tik ļoti slēpšana. Tā ir tā otra lieta. Pat tiem ministru kandidātiem sevišķi mēs pašlaik varam runāt tajā kontekstā. Divas dienas, var teikt, pirms balsojuma Saeimā, mēs nezinām kabinetu. Jūs visu laiku runājat par balsojumu Saeimā, un tas, kas man liekas, tas ir saudabīgi. Jā, bet tas ir tas saudabīgākais. Un tas, ko liecina, viens ir, tas balsojums ir ielikts Saeimā, un šī datums ielikts un noankurots ar domu, ka nu tad līdz tam rītam jābeidz. Nu, tad ir tiem baltajiem dūmiem jākūp un viss vienošanām jāpanāk, jo ir nolikts šis datums. Savukārt, es domāju, šis datums ir nolikts vien citu iemeslu dēļ. Tas galvenais iemesls ir, ka ar katru sarunu raudu, ar katru dienu tās pretrunas parādās vairāk. Un tad tu sāc mēģināt saīsināt procesu. Es pat teiktu tā, ka šai valdības veidošanas procesā katra stundra, katras sarunas vairāk tuvina to procesu, ka viņi neapstiprināt to valdību. Es pat uzskatu, ja viņi pārvilks pāri 15. Tur var sākt parādīties ļoti nopietni jautājumi, vai vispār šī valdība sastādām. Jo ilgāk runā, jo ilgāk mēģina kaut ko labu sarunāt, jo lielāk riski, ka vispār neko nesarunā. Jā, jo tu ilgāk runā, jo tu vairāk saproti viens otru, jo tu dziļākas pretrunas redzi, kādas ir starp partneriem. Par tām pretrunām mēs esam jau tās reizes runājuši, ka viņiem ir ļoti fundamentāls ideoloģiskās pretrunas, bet šīs ideoloģiskās pretrunas viņas pārvēršās par pretrunām, kuras parādās jau tādās reālās lietās, nodokļu politika, fiskālā politika, un to mēs redzam arī deklarācijas projektā, ja tas projekts ir kaut cik reāls, kas cirkulē riņķī, šie 30, cik tur tie punkti, tad to, ko mēs redzam, ir tas, ka viņi ir tik vispārīga, ka tas uzmēr, ka viņi nevar vienoties, bet izņemot pa žogu. Tur ir viens punkts, izlasot to visu, šajā rīta viņi lasīja, Žogs ir tāds konkrēts solījums. Nu, arī sadalstīkla tarifu mazināšanas projekts ilgāk, skatoties uz priekšu. Tur tā nemaz nebija. Tur tā nemaz nekā nebija. Par kopdzīves likumiem. Ar tā ļoti slidēni, ļoti stipri maigāk. Vārds Stambuls konvencija vispār ir apiec riņķi. Bet vai tas nav tad pravietiski, ka mēs atgriežamies pie tā, uz ko norādīja līdšanie koalīcijas partneri Nacionāla apvienība apvienotais saraksts, ka loģiskākā bija līdšanajā koalīcija, loģiskākā, saprotamākā, pareizākā, un ka nav nekāds ilgais mūžs šim ideoloģiski šķībajam veidojumam gaidāms. Un tas, ko jūs sakāt par to, ka katra saruna diena iezīmē jaunas asumas un pretrunas, tad atkal negribas jau tā uzreiz sākt gāzt, ja šeit sarunā valdība, kamēr tās vēl nav, bet būs grūti sadzīvot. Ideoloģiskās pretrunas vai cik liktos nebūtiski ideoloģija ļoti nopietna lieta, jo ideoloģija ir tā, kas sasaista idejiski politisko partiju savu vēlētāju.
Un tad, kad tu sāc nodot tos idejas un ideālus, ar kuriem tu esi vienmēr gājis kā savu vēlētāju pārstāvs, tai mirklī tev vainu pazūd vēlētājs. Vai nu tev sākās problēmas ar tiem, ar ko tu runā, kuri ideoloģiski citās pozīcijās. Bet kaut kur, tu, un es nedomāju, ka šīs politiskās partijas ir gatavs, nu ir īpaši, ja mēs runājam par zaļiem zemniekiem, kas ir partija ar ļoti nopietnu pieredzi politisko, viņi ļoti labi saprot, ko nozīmē pazaudēt elektorālo bāzi, kad tev samazinās reitingi, jo tu viņus pacelti ļoti grūti. Es domāju, ka vakar arī panorāmā parādījušies dati par socioloģiju, kur jaunai vienotībai mīnus 2,5%. Mēs varam runāt par socioloģisko kļūdu, visu, ko var runāt, bet 2,5% ir daudz, un tur ir ļoti daudzi, kuriem sāks rasties stress. Protams, nākošais mēnesis un aiznākošais parādīs, vai tā ir tendence, bet šādas ziņas valdības veidošanas procesā ir gaužām sliktas ziņas priekš politiskām partijām. No, sevišķi ņemot vērā, ka ZZS tomēr bija otrā vieta vēlēšanās, un nu, varbūt tas opozīcijas brīdis pat bija samērā labvēlīgs. Bet šobrīd, ja par tām jomām mēs domājam, uz kurām tad, cik mēs daudz varam spriest, tiek pretendēts un kas tiek solīts, labklājība, zemkopība, ekonomika, iespējams arī klimats, enerģētika, nu kā tur pārdala ZZS, tas būtu tās, kuras arī šī partija vēlas, vai tas sadalījums izskatās, nu, tāds vairāk no vecākā brāļa arī piedāvāts, es domāju, no vienotības kā, jaunās vienotības kā lielākā politiskā spēka. Vai tur tāda profesionālā loģika iezīmējas, kurš par ko labāk prot? Te, es domāju, tā loģika ir tāda, ka vienotība iet ZZS tajās attiecībās pa tādu malu. ZZS ļoti grib un ļoti vajag viņiem būt koalīcijā. Viņiem to vajag. Un viņi to gribu staro. Viņi ir gatavi uz milzīgiem kompromisiem. Viņi ir gatavi, ka pa televizoru saka, ka viņiem neko nevar uzticēt, ka viņi ir nedroši. Un vēl kaut kas, kas man ļoti pārsteidz. Bet kāpēc viņam vajag? Nu, viņiem vajag šāda veida politiskās partijas, kā ZZS, tad viņi nav tik ļoti ideoloģiski sakņot, cik ļoti rīcība politikā sakņot. Viņiem jāspēj vēlētājiem parādīt, ka viņi ir rīcības partija. Kā tu var parādīt, ka tu esi rīcības partija, ja tu neesi pie varas? Opozīcija nedod tev rīcības šīs spējas, šos rīcības instrumentus. Bet grūtā laikā savukārt vienmēr jau pie varas ir atbildība, kamēr opozīcija kritizēšanas. Starp citu, viņiem ir pieredze. Visgrūtākajā laikā viņi divatā vienotību ir valdījuši. Un toreiz nemaz tik slikti viņiem negāja. Bet te jautājums, cik tālu vienotību viņi pieļaus, ka vienotība ies uz priekšu to savu to spiešanu. Nu, viņi grib, viņus spiež, viņi gatavi padoties, viņi tur runā, ko gribi, dod, ko gribi. Mēs tikai gribam būt valdībā. Bet kaut kādā mirklī sāk tas vārds lūst. Starp citu, arī tie paši reitingi parādīja, ka viņiem jau reitingi vēl pagaidām nesvārstās, izņemot vienotību un progresīvos, kam nokritās, viņiem visi kārtībā puslīdz. Bet to jau mēs redzēsim. Bet es domāju, ka arī viņi vēlētāji nesaprot, nu, kāpēc šo politisko partiju sauc kā partiju, kurai neko nevar uzticēt. Es te domāju, ka cilvēki tā uzreiz projicē tur to visu, to algoritmu Lembergu vai vēl kaut ko. Runa par to, ka es esmu nobalsojis par partiju, kurai neko nevar uzticēt. Kas tas tāds? Mūsu sarunu vedot tuvāk jau noslēgumam, ko mēs varam vispār tad sagaidīt jūs prāt tuvākajās dienās? Evika Siliņa saka, lielu pārsteigumu nebūšot, un tur līdz ar to ministru amatus paredzēts deleģēt sabiedrības uzticību vēlēšanās iegūšiem cilvēkiem, citējot viņu, nu, tomēr tie atklāti netiek. Pāris dienas līdz balsojumam Saimā, kas iezīmēts, kā jūs teicāt, jo ilgāk runās, jo grūtāk varbūt vienoties. Kā būs? Būs viss tā kā pa diedziņu strādās tālāk? Pa diedziņu nebūs, es domāju, vienalga būs diskusijas par kandidātiem. Ļoti nopietnas diskusijas būs par kandidātiem un viņu spēju ieņemt amatus un būt reāli cilvēkiem, kuriem var uzticēt šos amatus. Es domāju, tās diskusijas nebeigsies līdz pat balsojumam un arī pēc balsojuma, tad, kad sāksies pielaižu valsts noslēpumu kārtošana. Ja būs 15. Es teiktu, balsojums, es vairāk teiktu, ka jā, kad šo valdību apstiprinās un būs mums jauna valdība.